Un gaisa temperatūrai mērķtiecīgi paaugstināties, zāle sazaļojas un interesanti, vai līdz ar to ir beigusies skolas dedzināšanas sega. Šobrīd esam sazinājušies ar Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas pārstāvi Intu Šabahu, lai vajadzētu vairāk. Labrīt! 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 Sagat, tad kā tad ir aizvadīt pagājusī nakts un vai tiešām ir iemesls runāt par to, ka kūlas ugunsgrēku izplatība varētu mazināties jūtami? Nu, varam teikt tā, ka kūlas dedzināšanas sezona joprojām turpinās. Vakardien dzēta 28 kūlas ugunsgrēki, un ja mēs skatāmies par šo nedēļu kopumā, tad katru dienu tas skaits ir 20 līdz 30 kūlas ugunsgrēki, bet platības ir diezgan lielas, tie ir vairāki desmiti degušas Latvijas zemes. Ja mēs skatāmies kopumā par šogad, tad šogad ir dzēsti jau vairāk kā 2000 kūlas ugunsgrēki, kas, protams, ir nedaudz mazākā aizvadītajā gadā uz šo brīdi, tomēr, kā jau minēju, kūlas dedzināšanas sezona joprojām turpinās. Mēs tiešām ceram, ka šodien, kad ugunsdzēsēju glābēju visā Latvijā atzīmē ugunsdzēsēju glābēju dienu un arī ugunsdzēsības Latvijā 152. Gada dienu, iedzīvotāji uzdāvinās mums šo dāvanu mierīgu dienu, tiešām bez kūlas ugunsgrēkiem un bez šīs pērnā zāles dedzināšanas radītajām sekām. Inti, izņemāt vārdus mums no mutes, jo īstenībā tas bija mūsu mazais āķīts, mazais pārsteigums, kāpēc gribējām uz piesvinīt, gribējām arī apsveikt, protams, glābēju un ugunsdzēsēju dienā, tā kā sirsnīgi sveicieni no kolēģiem no Rīta Panorāmas un visiem ugunsdzēsējiem, visiem glābējiem, paldies par darbu, ko jūs darat. Mēs to tiešām ļoti novērtējam, tas ir bīstams un, protams, ļoti, ļoti vajadzīgs. Jā, un es saprotu, ka šodien, pateicoties, atzīmējot arī šo gada dienu, būs atvērto durvju dienu, būs iespēja ielūkoties tuvāk ugunsdzēsēju darbā, vai ne? Pirmkārt, liels paldies jums par sveicieniem visu kolēģu vārdā, un otrkārt, jā, šodien mēs gaidām ciemos tik vienu interesentu. Kopumā 92 daļās un posteņos visā Latvijā būs atvērtas durvis, burtiskā nozīmē atvērtas durvis, un iedzīvotājiem būs iespēja uzzināt daudz jaunu par ugunsdrošību, pašiem ugunsdzēsējiem glābējiem. Un tiešām svinot savu, nu jau 152. Dzimšanas dienu, mēs gaidīsim ciemos un priecāsimies par ikvienu apmeklētāju. Paldies par sarunu un tiešām priecīgu un mierīgu, galvenais mierīgu šo dienu.